Tieši no zemnieka, mēnesis gaismā, kad santīmus grūti saskaitīt, bet latus nevajag, jo viss ir salīdzinoši lēts. Tāda tirgošanās ik nakti notiek Rīgas centrāla tirgū, kur jau gadiem darbojas zemnieku nakts tirgus. Tā īpašā gaisotne atgādina austrumu tirgu, jo par preci var kaulēties vai vismaz kārtīgi izrunāties ar audzētāju. Liela daļa Latvijā augušo dārzeņu gan naktī nopērk pārpircēji, kas dienā cenu nereti mēdz dubultot. Plašākais Kints reportāžā. Vārdos izstāstīt to, kas ir zemnieku nakts tirgus, vienkārši nevar. Tas ir jāpiedzīvo katram pašam. Ir pus 11 vakarā, bet Rīgas centrāla tirgus iela muģ. Pircēji, pārpircēji, jaunieši uzun no ballītēm, kuri iegriezušies intereses pēc, un klienti, kas šurpnāk gadiem. Nakts tirgū, kur preci var nopirkt tieši no zemnieka un par viņa paša noteikto cenu, satiekas ļoti dažādi ļaudis. Tādas tirgu nebūs. Vai būs palātiņu? Un cik tas šitiem tagad būs? Pa 60. Ko jūs darīsiet ar šiem tomātiem? 7,20. Lečo. Taisīsim. Lečo. Sakiet, jūs bieži nākat uz nakts tirgu? Pirmo reizi. Jo mēs arī pirmo reizi. Nu un kā? Nu, izbaigi forši, man patīk. Ko jūs pērkat? Redziet, tagad kazēns un tomātiņu sālīšanā iepirkām. Tā kā izbaigi jauki ir, man patīk. Un ir arī lētākā tirgu? Nu, noteikti, jā, jā, jā. Ja tomāti mums tirgu maksā kaut kādu latiņu, tad šeit 50 santīmi, paldies. Braucām no Kinīša, izdomājām, kad nakts tirgus ir un nopirka kādu ābolīti. Labo man. Iediet vasari, kamēr ir vēl visi tomātiņi beigsies. Savu preci pārsvarā tirgo tie, kas paši to audzējuši un par savām plūmēm, ābolēm un gurķiem var pastāstīt visu. Nav īpašu tirdzniecības solu. Viss notiek tieši no kravas busiņa vai personīgās automašīnas bagāžnieka. Mūsu tomātiņi personīgie gurķīši, ķiplociņi, visi ir vietējā prece. Ar ko nakts tirgus atšķirās? Tu varu vairāk pārdot vienkārši. Manim ir tirgu ķiplotki, bija kartupeļi, ļoti ātrai gāja. Par cik jums bija kartupeļi? Bet 10 santī. Vajadzēja jau vairāk. Viņš atšķirās to, ka nāk sauktie uzpircēji, pārpircēji, kas pērk vairumā. Un tad ir ātrāk no tās saražotās produkcijas tiek vaļā. Bet nāk arī cilvēkam ir svarīgi nopirkt lētāk? Nu, lētāk, svaigāk. Nu tā, un no pirmām rokām. Līdz cikiem jūs parasti nakts tirgū pavadāt? Kaut kādiem apmēram diviem. Tā māju ceļā čučat? Pēc 12. pusvieniem te viss tā noklust. Nav ne mazuma pircēji, ne vairuma pircēji. Un tad tas vakar cēlienu uzdevums galvenais ir atbrīvot šeit kravskastē vietu, lai piepūšamam adresim būtu vieta. Ja? Tā kā mēs tā kā turisti. Viņš paču četēr? Jā, līdz kādiem 4 var tad pagulēt un tad atkal kaut kā drosība sākās. Daļa pircēju ir pārpircēji, un nākamajā dienā ar šo zemnieku preci viņi jau tirgojas paši. Zemnieki stāsta, ka atšķiras arī pārpircēju cenu politika. Vieni pie cenas pieliek 10 santīmu, bet ir redzēts, ka preces cena dienas gaismā uz tirgus letes pat dubultojas. Jā, nu, protams, uz to jau viņi tikai, kā saka, var, uz to pārpirkšanu, ka mums lētāk, viņiem ir vairāk, kā saka, tā prece dārgāka. Tāpēc tiem, kuri grib pirkt lētāk un tieši no paša audzētāja, nekas cits neatliek kā vēlu vakarā vai agri no rīta uz centrālu tirgu doties pašam. Vismaz piedzīvojums garantēts. Nu, kā cik šķirnekums to? Aija Kīnce, Pēteris Bartkevičs, Latvijas televīzija.